Dieva tavo dalos, tavo garbo vardą. Mūsų Kunga Jėzus Kristus žalostību un Dieva mīlestību un svētā gara klātbūtne lai ir ar jums visiem. Gavilējiet Dievam visa zeme, dziediet viņa vārda godā, cildiniet viņa slavu, alleluja! Dārgie brāļi un māsas Kristu, ar šiem ievadziesmas vārdiem no 66. Psalma svinam nu jau lieldienu trešo svētdienu. Šodien arī ir īpaša Dieva vārda liturģija, jo satiksimies kopā ar Jēzu, kopā ar Emausas mācekļiem. Svētās mises upuri saliekam lūdzoties par Mariju. Svētās mises iesākumā, kā katrā svētdienas summā, ir galvenajā svētajā misē, tiksim slacīti ar svētīto ūdeni par piemiņu savai kristībai un kā grēku nožēlas zīmi. Kungs visvarenais Dievs, piemino tavu brīnišķo darbu, ar kuru tu radīji un atpestīji pasauli, mēs tevi lūdzam. Svētī mums šo ūdeni, ko esi radījis, lai zeme būtu auglīga, lai cilvēka miesa būtu tīra un vesela, un lai cilvēks saņemtu arī tavas pārdabiskās dāvanas, jo savu ūdeni tu izvedi no vērdzības savu izredzēto tautu, un dzesēji tevi slāpes tūksnesī, un ūdens bija pravietiska zīme jaunai derībai, kuru tu noslēdzi ar cilvēkiem. Un beidzot ar ūdeni, ko Kristus ir svētījis Jordānā, tu esi Kristības avotā dziedinājis mūsu samaitāto dabu. Tādēļ, lai šis svētītais ūdens mums atgādina pieņemto Kristību, ka mēs varētu priecāties kopā ar mūsu brāļiem un māsām, kas ir kristīti šai lieldienu laikā, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Thank you.
Svarenais Dievs, lai šīstī mūs no grēkiem, un ar šo eukaristisko upuru, lai dara mūs cienīgus, kļūt par dalībniekiem debesu valstības godībā. Es vienmēr kungu paturēju acu priekšā,
jo viņš ir pie manas labās rokas, lai es nesvākstītos. Tāpēc mana sirds priecājas, un mana mēle gavilēja, un arī mana miesa dusēs cerībā. Jo tu neatstāsi manu dvēseli pazemē un neļausi savam svētiem redzēt satrūdēšanu. Tu darīji man zināmus dzīvības ceļus un mani piepildīji ar prieku tava vaiga priekšā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ja jūs piesaucāt kā tēvu to, kas neskatoties uz personu, ikvienu tiesā pēc viņa darbiem, tad pavadiet bijībā savu uzturēšanās laiku svešumā. Jūs taču zināt, ka no jūsu aplamā dzīvesveida, ko mantojāt no tēviem, jūs esat atpirkti. Nevis ar iznīcīgo sudrabu vai zeltu, bet gan ar dārgajām asinīm, ko izlie Kristus, kā bezvainīgs un neaptraipīts jērs. Viņš, protams, bija paredzēts veltījums pasaules sākuma, bet ir atklāts tikai pēdējā laikā jūsu dēļ. Caur viņu jūs ticat Dievam, kas viņu uzmodināja no miroņiem un viņiem dāvāja godību, lai jūsu ticība un cerība saistītos pie Dieva. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam!
Pēc Jēzus augšām celšanās divi viņa mācekļi nedēļas pirmajā dienā gāja uz ciemu, sauktu par Emausu, kas atradās 60 stadiju attālumā no Jeruzālēmes. Viņi sarunājās savā starpā par visu, kas bija noticis. Bet kamēr viņi tā runāja un savā starpā sprieda, ienāca klāt pats Jēzus un gāja ar viņiem kopā. Bet viņu acis tika pavērtas viņu pazīt. Un viņš tiem jautāja, par ko jūs iedabītā runājieties savā starpā, bet tie noskumuši apstājās. Un viens no viņiem vārdā Kleofas atbildot viņam sacīja, tu laikam esi vienīgais iedzīvotājs Jeruzālēmē, kurš nezini, kas tur šajās dienās noticis. Viņš tiem jautāja, kas tad? Tie viņam atbildēja. Tas, kas notika ar Jēzu Nāzarieti pravieti, kas bija varēns darbos un vārdos, Dievam visas tautas priekšā, un kā augstie priesteri un mūsu priekšnieki nodeva viņu notiesāšanai uz nāvi, un viņu piesita krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš būs tas, kurš atpestīs Izraēli. Un tagad, pēc visa tā, šodien ir jau trešā diena, kopš tas ir noticis. Bet arī dažas no mūsu sievietēm mūs nobiedēja. Viņas vēl pirms gaismas bija aizgājušas uz kapu, bet neatradušas viņa miesu atgriezās stāstītāmas, ka esot redzējušas eņģeļu parādīšanos, kas sacījušas, ka viņš esot dzīvs. Tad daži no mūsējiem aizgāja uz kapu un atrada visu tā, ka sievietes bija stāstījušas, bet viņu paši neredzēja. Tad viņš tiem sacīja, ak jūs nepašas, cik kūtras ir jūsu sirdis, lai ticētu visam, ko pravieši ir sludinājuši. Vai tad Kristum nevajadzēja to izciest un ieiet savā godībā? Un iesākams no Mozes un visiem praviešiem, viņš tiem izskaidroja visus rakstus, kas attiecas uz viņu. Tuvojoties ciemam, uz kuru tie gāja, viņš izlikās ejam tālāk, bet tie lūdzas viņu sacīdami, paliec pie mums, jo vakars ir to, un diena jau beidzas. Viņš iegāja iekšā, lai paliktu pie tiem. Un notika, ka sēžot ar tiem pie galda, viņš paņēma maizi un svētīja, un lauza un deva viņiem. Tad tiem atvērās acis, un tie pazina viņu, bet viņš izjuta to acīm. Un viņi sacīja viens otram. Vai tad mūsu sirds mūsos nedega, kad viņš ceļā ar mums runāja un mums skaidroja rakstus? Un viņi tai pašā stundā cēlās un gāja atpakaļ uz Jeruzālēmu un atrada sapulcējušos 11 un pārējos, kas sacīja. Kungs patiešām ir augšām cēlies un parādījās Sīmanim. Tad arī viņi pastāstīja, kas bija noticis ceļā, un kā tie pazina viņu pie maizes laušanas. Ja ir svēto raksto pati, kas bija Jēzus māceklis un viņa otrs pavadonis,
nobēdājušies, atgriezās no Jeruzalemes uz savu dzīves vietu Emausā. Viņi, var teikt, bija ieļaunojušies Jēzus ciešanu un krusta dēļ, bija noslumuši un, var pat teikt, pat pazaudējuši ticību. Par to liecina kaut vai tas, ka, kā viņi paši saka, bija cerējuši, ka Jēzus būs tas, kurš izpestīs Izraēlu. Respektīvi, viņi uzskatīja Jēzu par Mesiju, kā to sauca jūdi. Bet beigās viņi tālāk saka, ka Jēzus ir pravietis liels vārdos un darbos Dieva un tautas priekšā. Tātad viņi nosauc Jēzu vairs tikai par pravieti. Tātad viņu ticība noslīdēja kādu pakāpi zemāk. Tieši šādā nospiestā dvēseles stāvoklī viņus sastapa Jēzus. Interesanti, ka sākumā viņš ļauj abiem brīvi dalīties ar savu vilšanos un atklājās, ka īstenībā viņi zina visus faktus par to, ka Jēzus bija cietis, miris, un pēc tam arī to, ka viņa kaps izrādījās bija tukšs lieldienu rītā. Bet viņiem tas viss nesaslēdzās kopā. Un tad Jēzus, kad viņš gāja ar viņiem tālāk ceļā, bet tomēr neatklāja savu identitāti, ja tā var izteikties, viņš viņus nedaudz norāja par viņu neticību, un tas skaidroja svētos rakstus, ka viss notikušais taču ir vecās derības pravietojumu piepildījums. Tā šī visa kompānija nonāca līdz Emausai, Jēzus izlikās ejam tālāk, bet mācekļu sirdis bija tā uzrunātas, ka viņi lūdza Jēzu palikt kopā ar viņiem. Tad viņi lauza maisi, tieši šajā brīdī abi divi atpazina, ka tas ir Jēzus, bet viņš izzuda viņu acīm. Mācekļi acumirklī atgriezās Jeruzālenē, no kuras bija bēguši, un tur pavēstīja pārējiem par šo sastapšanos, bet pārējiem pārsteidzošā kārtā arī atzina, ka ir piedzīvojuši līdzīgu pieredzi. Viss notikušais tas ir ne tikai piemērs tam, ka Jēzus ir kopā ar mums, kas arī esam Kristus mācekļi. Ikvienā mūsu dzīves situācijā, arī tad, kad varbūt nav tik priecīgi, bet arī tā ir ilustrācija svētajai misei, kā jau iepriekš teicu. Un te varam teikt, ka notika Emausā otrā svētā mise, jo pirmā bija pēdējo vakariņu mielastā. Un arī Emausā Jēzus rīcība ir aprakstīta evaņģēlista vārtiem, ka viņš ņēma maisi, svētīja, lauza un deva viņiem. Šie četri vārti, jēdzieni, tas ir, kā to mēdz teikt, tehnisks apzīmējums Eukaristijai, kas ir arī citos evaņģēlijos, kur ir aprakstītas pēdējās vakariņas. Varētu uzdot jautājumu, kādēļ Jēzus izzuda savu mācekļu acīm tieši brīdī, kad tie viņu pazina. Varbūt tas bija tādēļ, lai Jēzus mācekļi turpmāk mācītos satikt viņu Eukaristijā paslēptu zem maizes un vīna zīmēm. Nemausas notikumu mēs faktiski piedzīvojam katrā svētajā misē arī šeit šodien, šajā brīdī, jo sākumā Jēzus skaidroja svētos rakstus, un tā ir tā saucamā Dieva vārda liturģija, bet pēc tam ir maizes laušana, tas ir Eukaristijas rīts svētās mises laikā. Un dažreiz mēs katoļi varam arī mazvērtēt un būt neuzmanīgi uz
uz vārda liturģiju, kad klausāmies Dieva vārdu un tā skaidrojumu, bet neaizmirsīsim, ka Emausā mācekļu gara acis uz atvēršanos pazīt Jēzu sagatavoja tieši svēto rakstu skaidrojumus Jēzus izpildījumā. Varam ierusties šajā misē kā Emausas mācekļi. Varbūt arī mēs esam vīlušies kādā dzīves situācijā. Varbūt esam vīlušies ar savu dzīvi, varbūt arī ar baznīcu, daži varbūt ar valsti. Bet esot Eukaristijā, tādā dvēseles stāvoklī, kādā no katrs mēs esam, arī pie mums nāk Jēzus, lai skaidrotu rakstus un laustu maizi ar mums. Abu Emausas mācekļu dvēsele pēc šīs sastapšanās nepalika tāda, kāda bija. Var teikt, tika atmodināta, atspirga. Viņi teica, vai tad mūsu sirds nedega, ka viņš ceļā ar mums runāja un skaidroja rakstus. Evaģēlista turpina, viņi tajā pašā stundā cēlās un gāja atpakaļ uz Jeruzālemi. Arī mēs, kā Emausas mācekļi, dodamies pēc šīs sastapšanās ar Jēzu, kas notiek misē, pasaulē. Ejam, lai liecinātu par viņu, jo mises beigās arī mēs tiekam sūtīti pasaulē. Vārdi latīniski, ko saka mises beigās, ite missa est nenozīmē neko citu, kā ejiet, esiet sūtīti. Esiet sūtīti, sludināt, labo vēsti un liecināt. Tradicionāli varam iztēloties, un tas arī tiek attēlots dažādos arī šedevros mākslas, ka Emausas mācekļi bija abi divi vīrieši, bet pēdējā laikā arī daži skaidrotāji izsaka viedokli, ka tas varētu būt arī laulāts pāris Kleofas ar savu sievu. Un tādā gadījumā tas kaut kur sasaucas arī ar vecās derības stāstu no Ēdenes dārza, jo abos gadījumos gan šeit ar Emausas mācekļiem un ar Ādamu un Ievu redzam, ka zināmā veidā notiek muguras pagriešana Jēzum Dievam. Paradīzes dārzā tas notika, kad Ādams Ievu uzurpēja varu noteikt to, kas ir labs un ļauns, bet Emausas stāstā abi pagrieza muguru Jēzum bēgot no svētās pilsētas Jeruzālemes. Viņi bēga uz rietošās saules pusi, uz rietumiem. Jēzus, kā zināms, ir viņa simbols, ir austošā saula tieši otrā virzienā. Ēdenes gadījumā pirmvecāku rīcība izraisīja tādu globālu un visas cilvēces trindu prom no Dieva. Tad Emausas gadījumā, kā redzam, ka piepildās Dieva pestīšanas plāns, jo Dievs iejaucas, Jēzus ienāk cilvēka dzīves neapskaužāmā situācijā, lai tikai viņi atgrieztos. Emausas gadījumā tātad tas nozīmēja atgriezties uz Jeruzālēm. Bet mūsu gadījumā, kad mēs visi arī esam šajā Emausā šeit, tas nozīmē atgriezties atpakaļ pie Jēzus, kad kādu bēdu, grēka vai kāda cita iemesla dēļ esam novērsuši savu skatienu no Jēzus. Nu jau 2000 gadu pestītājs nāk mūsu vidū Eukaristijā. Viņš nāk, lai mūs glābtu, lai mēs varētu atgriezties sadraudzībā ar Dievu. Piedalīsimies arī mēs gan šajā Eukaristijā, gan citās svētajās misēs, ka esam kā Emausas mācekļi, kuriem Jēzus skaidroja
svētajā misē rakstus, tad lauž ar mums maizi, lai mūsu acis atvērtos, un mēs galu galā, iespaidoti no šīs sastapšanās, dotos pasaulē kā Kristus liecinieki. Amen. Es ticu uz vienu Dievu. Francisco,
visiem biskupiem, priesteriem un diakoniem, lai arī šodien ar dzīvu ticību visā pasaulē tiek lausta Eukaristijas maize, pasludināts Dieva vārds. Mēs ceļu lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim par savu ticību, lai Kungs mūs sargā no vienaldzības un kūtuma, lai Dievs mums palīdz viņu aizvien labāk iepazīt un aizvien dzīvāk iemīlēt. Mēs ceļu lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim arī par Ukrainu, kas jau otro gadu cieš no kara šausmām. Dievs apturi kara darbību gan Ukrainā, gan arī citi vieti pasaulē. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksimies kopā ar Emausas mācekļiem, Kungs paliec ar mums šodien un vienmēr. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim par to, lai Jēzus klātbūtne stiprināti, arī mēs esam gatavi liecināt, ka Kungs patiešām ir augšām cēlējis. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim par savu draudzi, lai mums nekad netrūks decības piesaukumu lūkšanās un slavas dziesmās. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim arī par to, par ko šodien tiek saukts svētās visas upuris, lai Kungs dāvā nepieciešamās žēlastības. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksim, lai Kristus augšām celšanās gaisma atspīd arī mūsu mirušajiem brāļiem un māsām. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūksimies arī par diakonu Armandu, kurš ir uzsācis diakonu kalpojumu, kurš arī svinēja vakarā savus vārda svētkus. Lūksim arī par diakonu Gunāru, kurš 25. aprīlī svinēja savu 30 gadu diakonu ordinācijas jubileju. Lūksim, lai abi Dieva kalpi saņemtu bagātīgu svētā gara svaidījumu un Dieva svētību un vadību. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Dievs, kas esi mums atvēris ceļu uz mūžību, uzklausi savas baznīcas lūkšanas un pilni katra tava bērna sirdi ar pateicības un prieka garu. Savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen.
jāmāk Dievs tīru no noziedzības raidu un grēku un šķirstu. Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs visvaranais tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Mums pieņem šo upuri, par godu uz slāžu savu vārdu, par mums un visējus. Tevi lūdzam, kungs, pieņem šo upuri, ko galvējot sniedz tev baznīca un saviem ticīgajiem, kam esi devis lieldienu dienu. Dāvā arī mūžīgo līdzību debesīs, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Un augšā cēlies no mirvaņiem uzvarēja nāk un
jau nojacīmī, un lai mēs vairs nedzīvotu paši sev, bet gan viņam, kas par mums nomira un augšā cēlās, viņš atsūtīja no tevis tēvs pirmo dāvanu ticīgajiem, svēto garu, kas pabeigtu viņa darbu pasaulē visu svētāpšanai. Tāpēc mēs tevi lūdzam, Kungs, lai svētais gars dara svēta šīs dāvanas, ka tās taptu par mūsu Kunga Jēzus Kristus, miesu un asinī šī lielā noslēpuma svinēšanai, ko viņš pats mums atstāja kā mūžīgu dēļu. Jo, kad pienāca stunda, kurā tev svētais tēvs vajadzēja pagodināt savu dēlu, viņš mīlēdams savējos, kas bija pasaulē, mīlēja viņus līdz galam. Un vakariņu laikā viņš ņēma maizi, svētīja un lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat viņš ņēma biķeri, kas bija pildīts ar vīnu no vīna koka augļiem, pateicās un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Un savā labvēlībā dari, lai svētais gars mūs visus, kas ēdīsim vienu maizi un dzersim no viena biķera, apvieno Kristu par dzīvu upuri tavas godības slavai. Un tagad, Kungs, atceries visus, kas, par kuriem mēs tev veltiem šo upuri. Vispirms savu kalpu mūsu pāvestu Francisku, mūsu bīskapu Zbigņevu un visus citus bīskapus, kā arī visu garīgo kārtu, tos, kas upurē un tos, kas upurī piedalās, un visu savu tautu un visus, kas no sirds tevi meklē. Atceries arī tos, kas ir iegājuši Kristus mierā un visus mirušos, kuru ticība tikai tev bija zināma. Bet mums visiem taviem bērniem vislabais tēvs palīdzi sasniegt mantojumu debesīs kopā ar vissvētāko jaunumu Mariju Dieva dzemdētāju, ar svēto Jāzepu viņas līgavainu, ar apustuļiem un taviem svētajiem, tavā valstībā, kur kopā ar visu radību, kas atbrīvota no grēka vainas un nāves, mēs slavētu tevi caur Jēzu Kristu mūsu Kungu, caur kuru tu pasaulē dod visu labu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev, Dievam, visvarenajam Tēvam,
svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Lūk, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus,
Svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galva. Kurus es neesmu cienīgs, kad tu nāk pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs kasa. Mācekļi pazina kungu Jēzu pie maizes laušanas Alleluja. Thank you.
lūksimies. Kungs Dievs, uzlūko žēlīgi savu tautu, ko esi apjaunojušai lieldienu noslēgumā, un pastarā dienā liec visiem augšām celties apskaidrotā miesā, savu Jēzu Kristu mūsu Kungu. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Iegādājieties arī priekšnamā, un tur arī varam daudz rakstus interesantus arī izlasīt vēsturiskus arī. Un tāpat arī lielākā dāvana dzīvēm un mirušajiem ir Jēzus Kristus upuris svētām izpār dzīvēm un mirušajiem konkrētos nodomos, un to vienmēr arī pēc dievkalpojumu mēs varam arī vienāk sakristējā un lūgt arī svinēt. Dieva žēlastība lai jūs pavadā. Tātad, kad draudz varam apsēsties uz brīdi, šodien mums ir divi apsveikumi. Vispirms mēs apsveicam mūsu diakonu Gunāru. Viņa ordinācijas 30. Gadskārtā, kas aprīt šo otrdienu. Nu, mēs esam sveikuši diakonu jau vairāk kārt, bet, kā saka, nekad nav par daudz. Sveikt nu, un atzīmēt to, kā Dieva žēlastība darbojas ordinētā personā. Ordinācijas sakraments piešķir žēlastību. Lai varētu kalpot atbilstoši savai kārtai. Un ir liels prieks, ka diakons Gunārs to ir jau darījis 30 gadus, un kā jau vēstnesīšu ievadrakstā, ir norādīts, viņš ir jau savu to kalpošanu vēl vairāk pastiprinājis pa šiem gadiem. Tā kā mēs sirsnīgi sveicam, tātad vispirms diakonu Gunāru. Un ļoti piesaimies, ka mēs ļoti piesaimies. Mūsu draudzi sveic mūsu diakonu mīļoto, un šeit varētu izlasīt arī Broņislavas Matužas dzeju. Tam kungam pieder vara, tā vārds ir mūžiem mūžos sveic. Viņš sūta savu garu par to, kas izredzēs. Šodien ir otrs apsveikums,
un tas ir mūsu jaunajam diakonam. Varbūt lūdzam Armantu stāties priekšā. Vakar arī viņam bija vārda diena, bet pirms 8 dienām viņš saņēma ordinācijas sakrament diakona kārtu. Tā kā viņam vārda diena un arī jauns diakons, un arī pirmo reizi kalpo šodien, kā diakons mūsu vidū. Nu, mēs taču atceramies, mēs svinējam 25 gadus, pavisam nesen, arī viņam. Tā kā redz, viņš jau ir kā mūsējais, nu labi, pēc Bauskas, jā, pēc Bauskas un Bauskas dekāna izcilā, tad arī mēs esam noteikti diezgan tuvi jaunajam diakonam Armantam. Tā kā mēs novēlam tiešām, lai viņš jau daudzus gadus kalpo prieks, ka viņš arī ir tāds šķaklus students, un lai viņš to čaklumu arī iznes tālāk. Un arī daži vārdi priekš diakona Armanda, no, arī no Bronislavas Markažas, tevis tevisīs, viss tavā rokā, kam vēl man sevi uzticēt, un arī no psalma, tas ir 27. Tas kungs ir stiprums savai tautai, sāks un palīgs tam, ko viņš ir svaidījis. Palīdzi savai tautai un svētī savu īpašumu, gāni to un nesi uz savām rokām mūžīgi. Varbūt varētu kāds pateikt kādu vārdu, varbūt jaunais diakons var pateikt tagad kaut ko mums. Redz uz pilnu, pasaki koši kaut ko, ko tev Dievs saka šobrīd. Dargā draudze, tevs diakonu, priester Pau, priester Aivar un visa ticīgā Dieva tauta kopīgajā ceļā. Šodien ir lieli svētki, ne tikai baznīcā, bet arī, gan man aprit, arī oktāva 8 dienu kā diakona kalpojums, gan arī tēvam Gunāram, arī 30 gadi diakons. Kā priesters Pauls arī minēja, ka saņemot ordinācijas sakramentu, mums tiek dota žēlastība darboties katrā savā arī kalpošanas kārtā. Bet svarīgi arī atcerēties ir to, ka arī mēs visi esam aicināti tiekties gan uz svētumu un arī līdzināties, kā dzirdējām šodien Emausas mācekļiem, kuri gāja ceļā, kuriem atvērās acis, bet kuri, kā priesters Aivars minēja arī homīlijā, pagrieza muguru. Tad nebūsim tie, kas pagriežam pret Jēzu muguru, bet centīsimies līdzināties Jēzum tādi, kādi mēs esam, neatkarīgi katrs no savas stāvokļa. Kristīgi, pateicos, man vēl viss priekšā, vēl jānodzīvo, es teiktu, tas būs otrdien, un tagad 30 gadi. Nu, kas tas ir 30 gadi? Es tā domāju, man vēl tā jāpacīvo, un tad pēc 10 gadiem būs 40, tu vēl pēc 10 gadiem būs 50 gadi jubilē. Bet tas nebūtu brīnišķīgi nocīvot. Nu, katrā ziņā, katrā humorā ir arī sava patiesība. Jo, ja paskatās arī vecākās paaudzes priesteris, kas mums ir Latvijā un kur ir stādiem gadiem, jo mums vēl ir tiesgūt veselība un izturība. Un arī pateicos arī par mūsu prāvestu uzmanību. Tau, bet tu jau man tos 100 gadus jau salikti kopā drīz arī. Un tāpēc jau tagad liela pateicība un visiem esmu pateicīgs, bet pirmām kārtām jau tā kalpošana ir priekš jums. Un esmu ļoti pateicīgs, ka visus šos 30 gadus kā katedrālē jau iesāk vispār jau būt pie katedrālas 40 gadus, tad 30 to, tad dzīves un tā kā man visu to saliek kopā. Bet galvenais jau esat jūs un kad var diakons kalpot un ar Dievu palīgu.
un tāpēc par cik, jūs arī esat galvenie, vēl gribu tikai piebilst, ka šodien vēl tādā interesanta diena, šodien Jūris ir vārdu diena. Tāpēc esam savas pozicijas, kas ir Jūri, visi jau mums jau saistās ar Jūrģiem un tā tālāk, tad ir īpaši vēl mums dīnsmaiņa punkts, kurš jau šeit ir tik uzticīgs un sēdēt galā visu laiku arī ar visu gatu rītu un rožkroņos. Tagad pateicību Dievam, ka mēs visi kopā prāves un te visi varam būt tāda viena kopīga draudzes kopiena. Liels paldies jums visiem!